Jēkabs Janševskis, Mežvidus ļaudis, Krusta ēnā. Sirds mīļais, dārgais Leopold, nu jau vairāk nekā mēnesis, kopš atrodos klosterī, abas tavas vēstules, ko tu sūtīs ar savas muižas vārtnieku, esmu pareizi saņēmusi. Mīļais, sirds mīļais, tu mani aicini ārā no šejienes pasaules trokšņos un nemieros, bet to es taču nevaru darīt, vismaz tagad ne, pirms manas pārbaudīšanas gads nav notecējis. Pēc pašas brīva prāta un gribas esmu še iestājusies, gandrīz mani negribēju uzņemt. Tik dzirdot manas cilts slaveno vārdu un ievērojot manu ciešo vēlēšanos un manu svēto jumpravai doto svēto solījumu, mani uzņēma pagaidām uz vienu gadu, un lai es nu tuliņ ietu atkal ārā, tad jau es zaudētu nevien svētās jumpravas žēlastību un aizsardzību, bet darītu arī sāpes savam debesu brūtgānam, mūsu pestītājam, Jēzum Kristum, viņa caurdurtie sāni, viņa caurdurtās rokas, viņa ērkšķiem un dzeloņiem ievainotā galva par jaunu sāktu asiņot. Un ko sacītu cilvēki, dzirdot mani tā izdzīvojamies? Nē, mīļais dārgais, nē, nevedini, nekārdini mani uz tādām domām, tas nevar notikt. Tu solies mani zakšus izzakt vai ar varu aizvest no klosteri. Mans sirds visu mīļais, mans dārgākais, tādas grēcīgas domas neņemies galvā. Pirmkārt, tas nav viegli izdarāms, jo vārti te pastāvīgi tiek turēti cieti un stingri apsargāti. Bez tam arī visā tūmā ir pilsēta, kur atrodas karakalpi un viņu virsnieki, kas lūkojas un gādā par to, ka miers netiek traucēts. Uzsākdams varas darbus, tu pats varētu krist briesmās, nākt sodā, un tad es līdz ar tevi kļūtu pagalam nelaimīgi. Un apdomā jau, kādu grēku tu krautos uz tavu gaišo godīgo dvēseli, aizskardams ar varas darbiem svētu vietu, Jēzum un svētai jumpravai veltītu iestādi. Nē, nē, mans visu dārgākais šinī pasaulē, to tu nedari. Netraucē šo kluso svētīto miera vietiņu ar pasaulīgiem varas darbiem. Manai dvēselē še klājas tik labi kā nekur citur. Es še atrodos Jēzus krustēnā. Še es varu gādāt par savas dvēseles svētību un lūgu Dievu, Jēzu Kristu un svēto jumpravu arī par tavu dvēseli. Še es varu arī daudz ko mācīties par kristīgās ticības spēku un brīnumiem. Esmu priekšniecē pastāstījusi par sava brāļa un kāda sava drauga nodomu atstāt katoļu ticību un pāriet Lutera sektē. Priekšniece tad nu ļoti nobažījusies, ka arī es kādajā dienā varētu varbūt kļūt šaubīga katoli un sekot savu piederīgo paraugam, tāpēc viņa nu piegriež man sevišķu vērību un grib visā nopietnībā rūpēties, ka lai es varētu palikt klosterī uz visiem laikiem. Uzdevusi arī māsai Elizabetei, kura ir visvecākā, un kā priekšniece saka, arī visdievbīgākā visu klostera iemītnieču starpā, sevišķi ar mani nodarboties un stiprināt mani katoļu ticībā, šai visvecākā kristīgā reliģijā. Mēs tad no rīta cauras dienas pavadām kopā, un viņa man stāsta dažādus brīnumus, ko katoļu ticīgie ar savām lūkšanām un svētīto ūdeni izdarījuši, nevien vecos laikos, bet visos laikos un arī mūsu dienās, šepat mūsu zemē. Sevišķi svētīgu darbību mūsu zemēs, Vidzemē, Igaunijā un Kurzemē, attīstot tagad Jēzus brālības locekļi, jeb tā sauktie jezuīti, nevien sekmīgi strādādami pretim Lutera ķecerīgajām mācībām, kas še jau tik plaši izplatījušās, bet darīdami arī dažādus brīnuma darbus. Paklausies, es tev pastāstīšu dažus notikumus, kas nu pat pagājušajā gadā notikuši Rīgas un Tērbatas apkārtnē un citur Vidzemē, kur darbojas jezuīti, par kuru darbību arī mūsu priekšniecei katru gadu tiek piesūtītas ziņas un pārskati. Tērbatas apgabalā vairāk dīķos un ezeros dzīvojuši spoki un citi nelabi kari. Iedzīvotāji no tiem baidīdamies un vēlēdamies to sev pielabināt, nesuši tiem upurs. Iemazdami ezeros un dīķos pa sīkam lopiņam. Mūsēji, tas ir Jēzus brālības biedri, tad aplaistījuši šos ezerus un dīķus ar svētīto ūdeni un uzstatījuši krastmalē krustu, pēc kam visi spoki pazuduši
un ļaudis tur varot tagad dzīvot droši un mierīgi. Kādam ceļiniekam sasirdzis zirgs un gandrīz jau bijis beigts, jezuīti apslacīšu to ar sveitīto ūdeni, zirgs kļūs vesels un ceļinieks varēs jāt tālāk. Jezuīti arī uzzinājuši dažus kokus un akmeņus, ko iedzīvotāji turējuši svētus un kur tie nesuši saviem tumsas gariem upurus. Šos priekšmetus jezuīti iznīcinājuši, kokus nocirdami un sadedzinādami un akmeņus saskaldīdami. Tā tie ļaudīm pierādījuši, ka viņu domātiem svētumiem nav nekāda spēka, nekādas varas. Kādā citā vietā, vecas ķieģelnīcas tūmā, ļauni gari bijuši iemitinājušies ķieģeļu drupu kaudzēs un baidījuši ļaudis. Atkal jezuīti šo vietu iztīrījuši ar svētītā ūdens un krusta palīdzību. Arī ļaužu tikumiskā labošanā Jēzus brālība darījusi un dara ļoti daudz. Rīgā vien pagājušā gadā 93 pārus, kas tik tāpat bijuši sagājuši kopā un dzīvojuši kā vīrs ar sievu, jezuītiem izdevies pierunāt uz likumīgu kristīgu salaulāšanos. 200 cilvēku nosolījušies atstāt savu netiklo dzīvi un piegriezties kristīgas ģimenes dzīvei. Arī mužnieku starpā mūsējiem bijuši labi panākumi. Tā starp 16 mužniekiem, kas savā starpā naidojušies, izdevies nodibināt draudzības sabiedrību. Kādai mužniecei izrunāts viņas pašnāvības nodoms? 14 kungi paklausījuši pamācībai un atlaiduši savas klātgulētājas. Pat 6 prieku meitas izdevies pierunāt un pamācīt uz labu, tā ka tās atstājušas savu nešķīsto amatu. Jezuīti arī rūpīgi strādā, Lutera ķecerībā ievilinātos un iemaldījušos atgriezdami atpakaļ īstās kristīgās baznīcas klēpī. Tā pagājušā gadā vien Igaunijā vairāk nekā 1000 luteriski kristītu bērnu nokristīti katoliski. Vienā pašā dienā kādā vietā 160 luteriešu bērnus jezuīti pārkristījuši par katoļiem. Arī daudz pieaugušie, kas nesen pieņēmuši Lutera melu mācību, tagad pārkristīti atpakaļ katoļos. Tērbatā jezuīti nodibinājuši īpašu semināru, kur latviešu, igauņu, krievu un zviedru jaunekļiem iemāca latīņu un vācu valodu, lai tad tie varētu būt jezuītiem par tulkiem un jo sekmīgi palīdzētu savus tautiešus saturēt katoļu ticībā un apkarot Lutera melu un maldu mācības. Rīgas baznīcās katru svētdien tiekot tagad sprediķots vācu, latviešu, igauņu, zviedru, krievu un poļu valodās pret ķeceriem, lai ļaudis atturētu no pāriešanas Lutera sektē. Kamēr līdz šim visvairāk sprediķoja tik par grēku atlaišanu, skubinot ļaudis, lai pērk grēku atlaišanas zīmes un lai garīdzniecībai un baznīcai ienāk jo vairāk naudas. Tamēr nu, uznākot Lutera briesmām, grēku atlaišanas sprediķošana un grēku atlaišanas zīmju pārdošana pilnīgi pārtraukta, un visa katoliskā garīdzniecība sacelta kājās pret Luteru. Redzēs, vai izdosies mūsu zemi vēl atgriezt atpakaļ īstajā kristīgā ticībā, jeb vai luterisms ies arī turpmāk tāpat uz priekšu, kā tas diemžēl līdz šim jau gājis. Tās rau ir visas mūsu garīdzniecības, klosteru un Jēzus brālības tagadējās lielākās rūpes. Ja izdotos atgriezt atpakaļ pagājušos laikus un viss paliktu par vecam, tad, protams, ir slēgtos klosteros atkal atjaunotu, ir pastāvošiem būtu atkal droša nākotne, varētu uzņemt jaunus biedrus un biedrenes savos mūros un strādāt atkal plašos apmēros. Uz to sevišķi cerē arī mūsu priekšniece, priecinādama man, ka varbūt pienāks laiks, kad arī es varēšu kļūt par pilnīgu nonni. Redzi, tā viņa mani arvien vairāk velk uz klostera svētās dzīves pusi, pie kam māsa Elizabete viņai visiem spēkiem palīdzīga. Tu mani atkal, zvērinādams un dievu minēdams, aicini atstāt klosteri un tuliņi atgriezties atpakaļ pasaules troksnī un viņas pārējošos priekos. Bet es pati stāvu vidū starp klosteri un pasauli. Manas sirds, manas jūtas, trauktin traucas ārā no šajienes, projām pie tevis, tu man sirds mīļais. Bet mana pienākuma apziņa pavēl man turēt solījumu, ko briesmu brīdī esmu devusi svētajai jumpravai.
Tā es tagad stāvu un lokos uz vietas, kā vāja šaubīga niedra, nezinādama, uz kuru pusi liekties, kur palikt. Tu raksti, tu baiļojies, ka tik es kādā vājā brīdī nedodu solījumu palikt klosterī uz visu mūžu. Atgādinu tev, mans visu dārgākais, ka šim brīžam mana galīga uzņemšana klosterī nevar notikt, tādēļ, ka viss tas neatkarājas no manis pašas vien, bet arī no mana brāļa, ar kuru mums taču kopējs mantojums. Kad būsim vienojušies par tā pārdalīšanu un man sava daļa būs zināma un atdota, tad tik varēs būt runa par manu galīgu palikšanu klosterī, jo bez labi nodrošinātas dzīves tur nevienu neuzņem. Tevi gaidīt gaidu, mans mīļais, mans dārgais, kad tu ieradīsies mani apciemot, bet nevaru sagaidīt. Tu raksti, tu ātrāki nenākšot, kamēr varēšot vest mani projām, vai no ar labu, vai ar varu. Bet pirmējais nevar tagad notikt, un to otru lūgtin lūdzu tevi nedarīt. Tā būtu tava dvēseles samaitāšana. Kamēr mans liktenis nav izšķīries, nedz uz vienu, nedz otru pusi, satiksimies tāpat. Es tevi izgaidījos jau svētā labrenča dienā, bet veltīgi. Tad bija pilsētā tirgus, un arī mūsu baznīciņā sanāca labi daudz dievlūdzēju. Jo liekas, ka pilsētā un apkārtnē cilvēku saradies atkal vairāk, laikam aizbēguši atgriezušies atpakaļ no mežiem. Divām māsām, Rozālijai un Angelikai, bija atnākuši viņu draugi. Pēc dievkalpojuma, kad ļaudis bija jau aizgājuši, priekšniece vēlēja pa vārtu lodziņu katrai labu brīdi parunāties divatā ar savu draugu. Ai kādas sasarkušas un priecīgi smaidīdamas abas atnāca no vārtiem atpakaļ. Laikam bija dabūjušas dzirdēt daudz jauku un saldu mīlestības vārdu. Tomēr Angelikai ar to vien vēl nepietika. Vēlāk, kad priekšniece bija nolikusies diendusā, viņa dārzā pakāpās pa malkas rindu uz mūra sētu, un tur stāvēdama vēl runājās ar savu sirdsdraugu, kas pēc iepriekšējās norunas bija ieradies otrpus mūra, gravas stāvajā atkalnē. Mēs ar Rozāliju, nostājušās aiz kuplajām ābelēm, lūkojāmies, vai neiznāk priekšniece, jeb vai nepamana kādu no vecākajām māsām. Viņa bija lūgusi mūs to darīt, solīdamās atkal mums būt palīdzīga, kad mēs gribēsim kādreiz tā parunāties ar saviem draugiem. Ilgi viņi runājās. Priecīgais augusta mēneša vējš nebēdnīgi rotājās ar viņas vieglo plašo svārku, gan plandīdams to uz vienu un otru pusi, gan raudams uz augšu, gan uz leju. Viņam tur apakšā bija gan laikam tīksmīga saruna, reizu no reizes mielojot savas iemīlējušās acis pie viņas dailā auguma. Bet nu beigšu, par daudzes sāku rakstīt par pasaulīgām un grēcīgām lietām. Tevi sirsnīgi skūpstīdam, tava mūžam uzticīgā, Bella.